Labdien, šeit atkal Normunds Ozoliņš. Jā, nu izskatās, ka beidzot kristieši sāka runāt savā starpā. Kaut arī ar video palīdzību, bet nu tomēr runā. Tātad mans video par atmodu draudzē prieka vēsts, vismaz nu, par to uzstādījumu par atmodu, izraisīja tādu nu, sakustēšanos kristīgā vidē, un tas ir ļoti labi. Un es skatos, kad mācītājs Dāvids Gleški ir ierakstījis pat video speciāli par to, ka redziet, ir kaut kādi cilvēki, ir uzdrošinājušies kritizēt, ja mācītājs un tā. Ja līdz šim vai tad kritizē, bet pašlaik tas ir pamanīts, ja kaut kas ir uzrunāts. Tad manam video ir vairāk kā 3000 jau skatījumu, ja. Nu, priekš kristīgiem tas ir daudz vispār, ja. Un tātad ir kaut kāda diskusija rosījusies, un tas ir ļoti pozitīvi. Jautājums ir, kāds ir mērķis tam, nu, ka cilvēks kritizē, vai tas nolūks, kāpēc viņš to dara. Un tas nolūks var būt tāds, nu, ka cilvēks meklē taisnību, redziet, ja jūs skatāties baznīcas vēsturē, tad tie, kas baida ar elli, ja, tie ir izraisījuši atmodu, ja, tie ir kritizējuši cilvēks. Piemēram, Braunsvilles atmods, Stīvs Hils, ja jūs skatāties sprediķis, ja, Stīva Hila, nu, tad tie visi ir kritiski. Jūs esat grēcinieki, jums jāatgriežas, viņš kritizē visus mācītājus, visu kristīgo sabiedrību. Bet redziet, ar to kritiku ir Dievs. Un ja tā kritika ir tāda, ar kuru ir Dievs, tā maina cilvēks. Tā atgriež pie Dieva. Nu, ja jūs skatāties pravietis Tibi Džošo, viņš jau mūžībā, bet ja jūs skatījāties, un ja tagad jūs paskatāties YouTube's video, tad tur ir tāda kritika. Jūs nekad neuzdrošinātos dievkalpojumā kaut ko tādu teikt cilvēkiem. Viņš tur, kā viņš tos mācītājs tur krata? Ākšā, viņš liek noņemt kolāru vispār. Viņš saka, tu neesi cienīgs, ka tu esi mācītājs. Tu neesi nekāds mācītājs. Tu esi briesmīgs grēcinieks, viņš saka. Un saprotiet, tā ir milzīga kritika. Edziet, bet tā atšķirība ir tā, ka viņš to dara Dieva autoritātē. Ar to ir Dievs. Saprot? Bet ir tāda kritika, ar kuru nav Dievs, tā ir notiesājuši, tā ir cilvēciska tiesāšana. Jautājums ir, vai mēs tajā kritizētajā, kurš kritizē, pamanamais tā stāvam Dievu. Tur ir tā atšķirība. Saprotiet? Ja mēs skatāmies Bībelē, vecās darības, arī jaunās darības praviešus, mēs redzam tur, ka viņi kritizē, ļoti nežēlīgi kritizē, bet es stāv Dievs. Un tikai tā tas darbojas, saprotiet? Ja jūs kritizējat no sevis, jūs spriežat tiesu, bet ja jūs kritizējat no Dieva, tad Dievs spriež tiesu caur jums, saprotiet? Un kāpēc tā kritika ir vajadzīga? Redziet, kāds ir nolūks? Ja jūs nu, klausījāties man to video, attiecinām uz prieka vēstu un to atmodu, ko viņi grib darīt, tad es tur beigās minēju par to krievu karavīru ar Kalašnikovu automātu. Un tas mērķis ir tāds, lai tas krievu karavīrs ar to automātu neienāk šeit Latvijā. Un es jau teicu, ka būs divas lietas, ko mēs saņemsim, vai nu atmodu vai karu. Es to sen pirms daudziem gadiem teicu, vai nu atmodu vai karu. Vai viena no tām divām mēs saņemsim. Un lai mēs nesaņemtu karu,
Mums ir jāsaņem atmoda. Un atmoda ir Dieva vizitācija. Pravietis Tibija Džošo saka, Dieva intervents. Dieva intervents. Lūk, tas ir tas mērķis, kāpēc mēs kritizējam, ka kam ir jānotiek, lai būtu Dieva intervents. Saprot? Te nav runa, kurš tur ir labāks, sliktāks, bet te ir runa par to, kā lai izdara tā, lai Dievs nonāk. Saprot? Tur ir tā atšķirība. Un kamēr Dievs nenonāk, atmodas nav. Atmoda ir tad, ka tas kungs ir Emanuel mūsu vidū. Dievs ar mums, vai ne? Un redziet, Dāvids Gleška mācītājs, mācītājs repers, jā, interesanti salikums. Nu, labi, okei. Okay. Viņš teica tā, kad, ja jūs redzat, ka tas cilvēks, kurš kritizē, viņš nav nezem vienas autoritātes, tad neklausiet viņu, viņš ir fakes. Jā. Un man bieži pārmet to, ka es neesmu nezinu vienas autoritātes. Man viens prasīja, kas ir tavs bīskaps, Ozoliņa Norvoda? Es saku, zin, ka tu lūdzi Dievu, Jēzu Kristu, ka tu piesauc, tad tu pireiz pasūdzies arī par mani. Viņš ir mans bīskaps. Redziet, bet ir tā nopietni runājot, mans bīskaps un garīgais tēvs bija Jānis Vanāks, arhibīskaps. Es pie viņu uzaugu saldu draudzē. Viņš bija mana autoritāte. Es viņam sekoju. Es sekoju ne tikai Dievam, bet arī Jānim Vanagam, jo viņš man vadīja. Jo Pāvils kaut kur raksta, ja, ka dzenaties man tā pakaļ, ka es Kristum. Ja. Vai ne? Ja jūs dzīsties pakaļ Pāvilam, kur jūs nonāks pie Kristus, vai ne? Un redziet, tad tas ir interesanti, kad viņš bija mana autoritāte un mans garīgais tēvs, mans draugs. Bet tā problēma ir tā, ka garīgais tēvs mani vienkārši uzmeta, vienkārši nodeva. Nu, aizliec kalpot vispār. Viņš teica tā, ka tas nav, tā kalpošana neder. Bet tā bija kalpošana Dievam. Es kalpoju Dievam. Es neesmu atraidīts grēka dēļ. Es esmu atraidīts Jēzus dēļ. Tur ir tačšķirība. Tālāk es gāju pie citiem cilvēkiem. Es gāju pie Bobu Ferri, es gāju pie Andreja Kočkina, pie vēl dažiem autoritātēm. Es meklēju, es gāju pat pie Viļņa Gleškas. No visiem es tik atraidīts, pilnīgi, no visiem. Es runāju personīgi, es biju personīgā saistī kontaktos ar visiem. Un tagad, kas man tagad jādara? Kur man jāiet? Pie kā? Zem kādas autoritātes man jābūt? Zem mācītāja Dāvida Gleškas autoritātes, ok. Nu, droši vien, tam man būs jāiznāk priekšā. Priekvējas divkalpojumā jāpieņem Jēzus savā sirdī, jānožēlo grēki, jāiet uz jauno kristiešu apmācību, tur varbūt jākristās pa jaunu, kas to zina, kādi viņam tur tie noteikumi. Man būs pa jaunu jāpiedzimts no augšienes, savrot. Tā būtu. Redziet, mani grib ievilkt tādā burbulī, redziet, burbulī. Un es redzu to, ka mūsu ir tā reliģiskā dzīve notiek kā reliģiskajos burbuļos. Priekavēstī tur ir savs reliģiskais burbulis. Vasarsvētkiem ir savs reliģiskais burbulis. Luterāņiem savs, katoļiem savs, ja? Riveristiem savs, pravoslaviem savs. Un ik viens
viņi iet uz riņķi savā iekšējā reliģiskajā burbulī. Viņi neredz viens otru. Viņi redz tikai tos, kas ir tajā burbulī, saproti? Bet vai tāda ir tā dzīve garīgā, kādu tas kungs grib, lai mēs dzīvojam? Nē. Tāda nav. Jēzus teica, ir viena draudze, nav daudzas baznīcas. Es celšu vienu baznīcu, viena draudze ir, saprotiet? Ir viens kungs, Jēzus. Īstenībā nav nekādu burbuļu. Ir Dieva valstība, nevis valstības. Tā ir viena. Un redziet, Dieva viss iet uz to, ka tiem reliģiskiem burbuļiem jātiek saplēstiem, pārdurtiem. A kas tos pārdur? Tos pārdur divas lietas. Vai nu atmoda, vai nu karš. Vai nu atmoda, vai nu karš. Tas ir tas, ar ko es iesāku šo video. Jā, tātad. Atmoda, redzi, tas, kas nāk no augšienes, ir rakstīts. Ir pār visiem. Jānis Kristītājs teica, ir pār visiem. Brownsvillā, Toronto, jā, Azuzas ielā. Mēs lasām vēsturē, ja? Tad, kad nonāk Dieva gars, tad nav vairs nozīmes tiem burbuļiem. Tad visi brauc uz turieni, kuri grib Dievu piedzīvot, vai ne? Pie pravieša Tibi Džošo, tur nav nozīmes nekādiem burbuļiem, tur ir nozīmes tikai tavām attiecībām ar Dievu. Un ja nenotiek tas, ja nenotiek atmodi, ja nenonāk svētais gars, nav šī Dieva intervence, tad ir otra opcija. Tad ir karš, kas mums tuvojas ar lieliem soļiem. Es šodien lasu tur, es jau otro video, es skatos, kad ir atkal tur tādi prominenti cilvēki, ja, kā Kiseļovs, piemēram, slavenais, žurnālists, kurš dzīvo tagad Ukrainā, viņš cilā tādu tēmu, vai Krievija uzbruks Latvijai, piemēram. Kad viss liecina par to, ka tas notiks. Un man jau no 2000. Gada es par to runāju, ka tas notiks. Jautājums ir par to, kas mums ir jādara, lai tas nenotiktu. Tur ir tas jautājums. Ja mēs dzīvosim katrs savā burbulī reliģiskajā, prieka vēsts savā, luterāņu savā, pentekosti savā, arī vīristi savā, tas notiks. Tas notiks, tas tuvojas. Un ja atmode nepārdurs tos burbuļus mūsu reliģiskos, to pārdurs karš. Jebkurā gadījumā. Ja mēs paskatāmies Ukrainā šodien, tur nav konfesijas, tur nedzīvot kristiešu burbuļos, viņi brauc uz fronti, saprotiet, kapelāni, tur visi viņi ir kopā, tas ir kā vienots mehānisms, organisms, tur kalpo Dievam, karavīriem, lūdz viens par otru un tā tālāk. Bet tas notiek kara apstākļos, saprotiet. Jautājums ir par to, lai tas nenotik, lai mums nebūtu jālūdz vienam par otru kara apstākļos. Lai mums nebūtu karš, jo tas kungs vienīgi viņš var novērst karu, saprot? Tikai tad, ja viņš ir mūsu vidū, ka viņš ir Emanuel, Dievs ar mums. Tikai tad. Par to ir stāsts, draugi mīļie. Par to. Tā kā padomāsim, uz ko mēs ejam, ko mēs gribam. Mēs gribam atkal to segu raut katrs uz savu pusi. Es jums pateicu, kas jādara ir, lai sāktu tos atmod. Ir jāizlīdzinās ar tiem, kur ir sāpināti. Ir tiešām jāizlīdzinās ar viņiem.
Ja jūs neizlīdzināsieties, jūs nepiesaist, nebūs nekāda Dieva intervencija. Es jums saku to no Dieva. Jo Dieva vārds saka, viņš stājas pretī lepniem, bet pazemīgiem dod žēlstību. Mums jānokāp no tiem saviem augstumiem, saprot? Tur ir tas. Ja nē, mēs vienalga dabūsim nokāpt. Ja ne miera, tad kara apstākļos. Nu tāds. Labi, paldies, ka klausījāties. Lai Dievs svētī islāmu.